dāmas un kungi, tavs Auto TV šodien dubultsitiens. Viena no ātrākajām un jaudīgākajām Porsche Macan versijām GTS. Un viesis, kurš Latvijas vārdu padarīs pazīstamu visas plašās pasaules boksa aprindās. Kā jau noprotat, mēs pie šī 380 zirgu spēkus jaudīgā un 91,558 eiro vērtā GTS, kurš starp citu 100 km stundā lielu ātrumu spēj sasniegt viennieka 4,5 sekundēs, pie tās tūres aicināsim sēsties vīru, kurš savas dzīves laikā piedalījies 28 pasaules ranga boksa mačos un 27 no tiem uzvarējis. Dāmas un kungi, Mairis Briedis! Muhameds Alī bija savulaik par cīņu teicis, salīdzinājis to ar deju. Lido kā tauriņš un dzeļ kā bite. Kā tu sevi raksturotu ringā? Dejā tevi nesit. un līdz ar to arī tu nesit. Maksimālais, ko tu var izdarīt dejā, tas ir uzkāpt kājas sāpīgi. Bet, ja nopiet, pirmais cīņa ar sevi, gan fiziski, gan mentāli, Un jo tālāk tu eji, jo lielāka, teiksim, atbildības sajūta ir, un tas tā spriedze lielāka. Sākais boksēt 14 gados, vai man bija elks. Es kā atceros, nebija tā dalga, bija, es atceros filmas, kur mazs puisīs aizgāja pie viena kung fu meistara, un kur viņam pielika pie kājām svarus, un viņam liek pāri mazam tādam krūmiņam. Tas krūmiņš auga ar gadiem, un viņš lēca, un beigās viņš tur kokam lēca pāri. Nu, protams, tā bija fantastika, jā, un man likās, ka tiešām tā var. Tā es atceros stāvēju tur pie spoguļa un taisītos, iedomātos kaut kādas tur sitienas, lidojumus. Un tā realitāte bija daudz skarbāka un daudz grūtāka, daudz sāpīgāka. Es atceros dabu pirmo sitienu pa degunu, un es sāku tecēt asins. Mutē tā asins garša, tā dzelzs garša bija. Un es domāju, saka, filmā tieši otrādāt viņš bija jāsaņemās tagad un vairāk spēkiem jāparādās, bet bija pavisam savādāk visi. Jā, tu jau biji piekus un vairs tu neko negribēji darīt vēl tas asins tak un pilnu mutu ar asinīm. Ar bailēm tas ir tā cīņa ar sevi. Jautājums ir, kurš cilvēks nebaidās nomirt? Tā ir cīņa ar sevi, ka tu pie laikam pat dzirdi ziņās, kad ir kāds par invalīdu palicis, ir kāds par ir nomiris uz ringa un ārpus ringa arī pēc cīņām. Un tas, protams, tev padara mazliet stresaināk, bet bailes ir nepieciešams, jo viņas tev dod izdzīvošanas instinktus vairāk. Tu paliec ātrāks, veiklāks, iespējams, spēcīgāks, jo kad tu beidz baidīties, cilvēks neesi dzīves, nezinu. Tu jau tādā esi pazaudējis savu izdzīvošanas instinktus. Bet nu no boksa pārslēdzamies uz biķernieku trasi, kurā Mairim šodien ir iespēja izmēģināt ātrāko no Porsche Macan modifikācijām. Tomēr pirms dotam viņam vārdu, pāris fakti par Macan GTS. Jautāsiet, kā tad var atšķirt GTS versiju no parasta Macan. Vispirms jau redzam atšķirības priekšpusē, īpaši dizaina priekšējie lukturi, kas ir veidoti ar šādu melnu apmali. Tāpat arī gaisa ieplūdes lūkas šeit atvers ir lielākas nekā parastai versijai, lai labāk dzesētu dzinēju. Arī šīs te sānu durju apmales ar nodevīgo uzrakstu GTS, tāpat gaiši, gaišāk, dzidrāk, aizmugurējie lukturi un īpaši dizaina speciāls salons ar alkantara un ādas apdaras sēdekļiem, kas ir veidots tā, lai labāk jūs noturētu sētpozīcijā, mērojot sportiskus un dinamiskus līkumus. Tev nepaliek slikt? Es esmu pieredzis. Jā? Kam tik es neesmu blakus sēdējis, bet pasaules čempionam boksākā pirmoreiz? Tu vienmēr tev brauc? Vai tikai trasa? Tā trasa priekšam domāt. Ātri braukt man ļoti patīk. Tas ir normāli, tas ir priekš samjautās mašīnas domāts. Es, principā, ja es būtu valdībā, es jau sen jau būtu pamainījis, iespējams, ātrumu ierobežojumus uz šosejām. Mēs nebraucam vairs sen ar žiguļiem, ar volgām, kur tie ātrumu ierobežojumi bija vēl no tiem laikiem. Bet atkal, tas tāpat kā boksā iespējams. Man tā šķiet, zin, ka visi grib būt piesardzīgi un neriskēt ne ar ko. Bet tāpat arī sportā, tāpat arī boksā bija. Es jau būtu arī neriskējis neko. Es būtu Latvijas līmenī numur viens. Nu, Latvijas čempions, es jau biju 10 gadus, un es neriskēju. Es nebraucu uz Grozni, es nebraucu uz Vāciju, es nebraucu uz visām citām valstīm. Nu, braucu uz viņām, jo man bija jāriskē. Man bija jāiet tas solis, jāspar nākošais, lai es būtu top līmenī.
Interesanti, ka no jaudas parametru viedokļa šis nemaz nav pats jaudīgākais Macan. Šis gods ir ticis turbo versijai ar 440 zirgspēkiem, kamēr GTS ir tikai 380 zirgspēki, taču trasē tā varētu tik un tā būt ātrāka, jo tā ir speciāli pielāgota sportiskajai braukšanai. Tās piekaras regulējums ir sportiskāks un pat piekara ir par 10 vai 15 mm zemāka atkarībā no versijas. Un tas ļauj pilnvērtīgāk izmantot auto potenciālu, braucot dinamiski. Redz, kad, nu, tagad jau man vairāk patikās, jau, nu, tagad, jā, kad sāc jau tā vairāk izjust un braukt, jau Cita sāk diena. Vairāk patikties, jā, kad turās uz tā ceļa, neslīd. Nu, ja tu atkal, protams, ja tu māki, ja tu nemāki, tu jau arī jebkuru mašīnu ieliks sienā. Šīs mašīnas viņas dara mūsu vietā ļoti daudz ko. Tas ir tas arī tas trumps tām jaunajām mašīnām, ka viņas ir jau pārdomātas tik tālu, ka, nu, Es ar kaut kādu citu mašīnu, kurai nav, teiksim, tik gudra. Nu, sen jau es iespējams būtu jau nolauzis kādu ratu līkumā kaut kādā. Priekš manis, jā, galvenais, kas ir patīkams stūri, lai būtu laba vadāmība. Un pats galvenais vēl ir, lai tu sēdot nenogursti. Teiksim, no punkta A līdz punktam B, tu esi atbraucis noguris. Vai tu esi pilns spēkiem un tu vari darboties tālāk, tev tā diena nav pazudusi. Porsche Macan salonā ir milzum daudz pogu, kas patiesībā ir neparasti gadsimtā, kad visi no tām atsakās un visus kontroles rīkus apvieno vienā lielā displejā. Liels displejs gan ir arī šajā automobilī un nemazums funkciju ir iespējams regulēt tieši šeit, taču jāteic, ka cilvēkiem, kas nav izauguši kopā ar skārienu ekrāniem vai ar tiem pat dzīvē saauguši, tāda ekstra, kā pogas, kas atrodas vienmēr vienā un tajā pašā vietā, varētu būt gluži labi noderīga. Nu, mēs redzījām, esam daudzreiz teikuši, ja cilvēks var atļauties labs kaut tāds mašīnu, viņam to nemaz nevar liekt, viņš to ir nopelnījis un viss kārtībā ar to. Tavā gadījumā labs kaut tāds mašīnu izvēlēšanās ir tāda kā nu, sevis apbalvošana par sasniegto vai palutināšana vai ņemot vērā to, ka nu, sevi ir jāmīl, tad līdz ar to lūdzu mairi. Nē, protams, ja tu gribi paņemt sporta mašīnu, pabraukt, Atkal piepildīt savu sāpni, tu esi nopircis šo sporta mašīnu, tu ar viņu brauc, tu arī, tev ir tā skaņa tā. Tas ir sāpnis, kur jāizdzīvo. Vīrietim ir jāspēj, mēs spēlējamies, kad bijām maziņi ar mašīnītēm, un tagad arī mēs esam tādi paši bērni, vienīgais mums ir īstas mašīnas. Rotaļlieta ir jābūt šādai protams, vai tādai. Protams, jā. Viņi cilvēkam jāsaprot, kur viņš ir laimīgs, tātad viņš būs laimīgs tādā mašīnā, vai viņš būs laimīgs braucot ar riteni. Viņš varbūt laimīgs ar braucot ar riteni, tas jau ir atkarīgs, kur cilvēks atrod to laimi. Bet mēs dzīvojam šinī gadsimtā un pie šīm iespējām, tāpēc arī ir jāizbauda tas, ko mēs varam izbaudīt. Es baudu braucot ar šādu mašīnu. Raidījumu piedāvā Auto Duels. Eļļas, autokosmētika un autoķīmija, kā arī aksesuāri tavam auto. Un automobiļu vēstures datubāze AutoDNA.